Jubilāram bija 22 gadi, kad viņš kļuva par Latvijas Nacionālā teātra, tagad drāmas teātra aktieri. Un kļuva par aktieri visiem laikiem un visu mīlētu aktieri. Nekad nav centies būt centrā, bet vienmēr tur nonāca. Es nezinu, tie citi laikam pamūk pa sāniem. Tad... Nē, tā jau nu gluži nav. Tā nu gan nav, ka es vienmēr esmu. Nē. Uldim Dumpim ir 4 mazbērni un 4 mazbērni un 3 teātri krustēli. Juri, tu esi izteicies, ka tev ar Uldi ir dvēseļa radniecība. Jā, tā tas varētu būt, vismaz man tā šķiet, ka es esmu tik labs. Kaut arī es īstenībā zinu, ka Uldis ir daudz paršāks nekā es. Es jau tad jutu, par ko viņš kļūs. Māci, man liekas, ka... Jūs ar Uldi abi esat ļoti dažādi, ļoti atšķirīgi, jeb tas tomēr ir tikai ārēji? Visticamāk ārēji, jo man liekas, tādos braucienos tādās mēs varam atvērties. Gan Uldis, gan es, mēs spējam atvērties. Bet pēc būtības es nedomāju, ka mēs būtu dažādi. Uldis, man liekas, ir, viņš to brīvību dabu un... Es domāju, ne tad, kad ir kameras vai tā, viņš brīvību dabu kaut kur citur, laukos, tur, kur viņš var būt ar savējiem kopā, es domāju, tādā ziņā. Viņš esmu teica, nē, jākā meklē kādu jaunāku, un tu teici, nē, Ulds teica, nu, jaunāku, un beigās tomēr viņš ir piekritis, nu, cik tad var jākad Jākabs jau aicina viņu? Nē, nu, kāpēc? Tāpēc pirmkārt, ka mēs abi esam no Bauskas. Mums ir tas abiem tās skaistās Zemgales debesis virs galvas bijušas. Un man liekas, Uldis ir kā vesels laikmeta apzīmējums. Un es domāju, ja tāda iespēja ir, es noteikti gribu izmantot, lai mans krustēvs ir nu, tāds viens no mūsu teātra pīlāriem. Viens no retajiem aktieriem, kuram gandrīz 60 gadus, viena sieva. Kā tev tas izdevās? Nu, redzēju, es pateiktu to, ko es vienreiz jau televīzijā pateicu, tad Daina kārtēju reizi divas dienas ar mani nerunātu. Nu, toreiz es palēju tādu muļķīgu humoru aiz slinkumu. Bet tā tas nav. Tas ir vienkārši, es domāju, kā jebkuram cilvēkam, tā ir laimes spēle. Satikt īsto cilvēku un saprasties un tikt galā pāri visādām nelaimēm un priekiem un bēdām un visam. Varbūt arī tāpēc, ka tev ir ļoti maz bijuši tās mīlētāja lomas. Jā, varbūt arī. Kas to zina? Te ir lādzātu pieteiku Latvijas lepnuma balvai! Vo, tad pats prezidents tev pasniegtu balvu un paspīstu rūku, kai eistam vērīšam. Es jau sacētu, redzi, mīlēs, mans prezidents ir Anīte. Izdēdēsi centus un centišus, nu cik vorēsi. Andrejs Olmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.